Labrīt, ceturtdien mēs turpinām apskatīt Pētera un Kornelija apsolu darbos 10. nodaļas no 23. panta. Viņš aicināja tos ienākt namā un uzņēma kā viesus. Otrā dienā viņš cēlās un devās tiem līdzi un daži brāļi, kas bija no Jafas, gāja kopā ar viņu. Kad nākamajā dienā viņi iegāja Cezarejā, Kornelijas viņus jau gaidīja, saicināja savus radus un tuvākos draugus. Pēterim ienākot, Kornelijs devās viņam pretī, un viņa sveicinādams metās pie viņa kājām. Bet Pēteris viņu piecēla sacīdams, celies augšā. Arī es esmu tikai cilvēks. Runādamies, viņa iegāja iekšā un ieraudzīja daudz sapulcējušos. Te mēs redzam, ka Pēteris tagad paklausībā iet līdzi šiem vīriem, viņš paņēma arī dažus, viņam nāca līdzi atbalstam. Un ienākuši Kornelija namā, Kornelijs ir tik aizkustināts, viņš jau krīt Pēterim pie kājām. Pēters izrāda pareizo saprašanu un viņš saka, nedara tā, es esmu tikai cilvēks, tāpat kā visi citi. Un cilvēks augšā arī es esmu tikai cilvēks. Pēters ļoti labi saprat, ka viņš ir tikai cilvēks. Mēs neviens neesam kaut kas vairāks vai pārāks par otru. Ja Dievs dod mums īpašas dāvanas un spējas, tad atcerēsimies tomēr, es esmu arī tikai cilvēks. Ja mēs kaut ko labu varam izdarīt, tad tas ir tikai tādēļ, jo Dievs darbojas caur mums. Tas ir svētā gara spēkā. Problēmas rodās, kad daži iedomājas, ka viņi ir kaut kas vairāk, un viņi sevi izceļ pārāk par citiem, vai arī, ka baznīca uzceļ cilvēku un domā tāpēc, jo viņš ir mācītājs, vai prāves, vai arhibiskaps, vai pāves, vai kaut kas cits, kad viņš ir kaut kas svarīgāks. Nē, nekādā ziņā nē. Mēs visi esam svarīgi. Kurš loceklis tavā ķermenī ir nederīgs? Mums viņi visi ir vajadzīgi, katram ir sava vieta. Atcerēsimies, mēs tikai esam cilvēki, un ja mēs kaut ko labu spējam izdarīt, tas ir tādēļ, jo Dievs svētais gars darbojās iekš un caur mums. Mēs redzam arī, Kornelijs bija ļoti gudrs, viņš ne tikai priekš sevis, viņš sapulcināja radus un draugus, zinādams, ka Dievs ir licis viņam saukt Pēteri pie viņa, un tagad viņš ir dabojis kopā, cik vien cilvēks viņš varēja, lai arī viņi dzirdētu prieku vēstu, un mēs redzēsim rītdien, kas notikās. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā, mēs pateicamies par jaunu dienu, mēs pateicamies par Tavu žēlistību, kas ir krīts, ir jauna. Mēs pateicamies par Tavu vārdu un ka Tu mūs māci, audzina un veido. Paldies par visu, paldies par Tavu vārdu, Tavs vārds ir dzīves un spēcīgs un asāks par abās pusēs griezīgu zobenu, tas spiežās iekšā dziļi. Un Kungs palīdz mums vienmēr atcerēties šo patiesību, es esmu tikai cilvēks. Lai mēs neiedomājamies, ka mēs esam kaut kas, kas mēs nesam. Lai mēs nekad sevi neizceļam pārāk par citiem. Piedod mums par tam reizēm, kad esam to darījuši. Ka mēs esam atļaujuši, lai mūsu ego, lai mūsu es uzpūš mūs kaut kādā veidā. Mēs izvēlamies pazemības ceļu. Mēs pazemojamies Tavā priekšā. Mēs pazemojamies apakš Tavas varenās rokas, lai Tu varētu mūs pacelt savā laikā. Mēs apzināmies, ka mēs bez Tevis nenieka nespējam darīt. Un visiem, ko mēs daram, Kungs, Tavā vārdā, Tavā spēkā. Un tādēļ Tev vien pienākās viss gods, slava un pateicība. Lai šī patiesība, Kungs, mūs pavada, svētī šo dienu, svētī mūsu zemi, svētī, Kungs, mūsu vadītājs, palīdz viņiem, dod viņiem godu prātu un gudrību. Palīdz viņiem, Kungs, visās lietās meklēt Tavu ceļu un lai Tava gaisma atspīd pār viņiem. Mēs aizlūdzam par tiem, kas ciešsem, grūtam režīmēm, Kungs, apžēlojies. Mēs aizlūdzam par Ukrainu, Kungs, apžēlojies. Aizlūdzam par zemēm, kur ir ciešanas un grūtības, vājums, bats. Kungs, apžēlojies. Mīļais debes Tēvs, mēs nododam visu Tev. Zinādām, ka Tavas rokas ir labas rokas. Aizlūdzam par slimājiem, aizlūdzam, Kungs, par tam ģimenēm, kas ir sērās šobrīd. Mēs lūdzam, Kungs, uzliet savu roku, dāvin savu mieru, stiprina savu klātbūtni. Debes Tēvs, apžēlojies pār tam dvēselēm, kas Tev vēl nepazīst, un mēs lūdzam, lai daudzi šodien iepazītos ar Tevi, un daudzi būtu kā Kornelijs, kas meklēja patiesību, un kas tad to pieņēma.
Mīļais debes Tēvs, mēs visi nododam Tavās rokās, palīdz mums Tev paklausīt, ņem mūs pie rokas un vadi šodien un vienmēr, un uzklaus Tev, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pie ir valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīga, ceru, ka tas būs atkal rītdien.